Kompānija Bolt, toreiz vēl ar nosaukumu Taxify, Latvijā ienāca 2016. Gadā. Jau sākumā jaunā uzņēmējdarbības forma, caur lietotni izsaucot šoferi, radīja problēmas ar valsts ieņēmumu dienestu. Tagad sadarbība ar nodokļu iekasētājiem ir labāka, tomēr joprojām pastāv strīds par uzņēmumu ienākumu nodokli. Bolt lietotne Latvijā reģistrēta uz Igaunijas uzņēmuma Bolt Operations vārdu. Savukārt kopš 2016. Gada kompānijai Latvijā ir sava pastāvīga pārstāvniecība, kas nav uzņēmums, taču kam tik un tā par darbību Latvijā būtu jāmaksā uzņēmumu ienākumu nodoklis. Vidieskatā Bolt šo normu pārkāpis. Dienestu mājaslapā redzams, ka pēc audita veikšanas pārstāvniecībai vēl ar Taxify nosaukumu uzdots valsts budžetā iemaksāt 922 tūkstošus eiro uzņēmumu ienākumu nodoklī un vēl nepilnu pusmiljonu nokavējumu un soda naudās. Ir veikta saimnieciskā darbība Latvijā, pārstāvniecība tātad ir citas valsts uzņēmuma pārstāvniecība un nav maksāts nodoklis par šeit veiktajām darbībām. Šis ir periods, kurā vēl nebija stājies spēkā šis jaunais uzņēmuma ienākuma nodokļa risinājums ar reinvestēto peļņu. Tas ir 18. Gads, kad darbojās vēl vecā kārtība par uzņēmuma ienākuma nodokli. LTV zināms, ka par līdzīgu pārkāpumu Bolt sodīts arī iepriekš aptuveni 200 tūkstošu eiro apmērām, par ko turpinās tiesvedība. Arī jauno lēmumu par 1,4 miljonu eiro uzrēķinu kompānija ir pārsūdzējusi. Visus valsts ieņēmuma dienestu pieprasītos nodokļus Bolt ir samaksājis. Viedokļi atšķiras jautājumā par to, kā tieši bija jāaprēķina uzņēmuma ienākuma nodoklis, ņemot vērā Igaunijas un Latvijas noslēgto nodokļu līgumu. Apelācija ir iesniegta tiesā, lai iegūtu skaidrību par piemērojamo metodiku. Vid konkrēto lietu detaļās skaidrot nevarot, taču secināms, ka nodoklis Bolt jāmaksā izvēlētā biznesa modeļa dēļ. Savukārt pēc citiem principiem darbojies nu jau bijušais Bolt konkurents Yandex, kas Latvijā tā arī nereģistrē ne pārstāvniecību, ne uzņēmumu, un līdz ar to uzņēmumu ienākumu nodokli nemaksāja vispār. Gan Bolt, gan Yandex nodokļu jautājumos Latvijā konsultējas advokātu biroja Sorainen partneris Jānis Taukačs. Interešu konflikta dēļ viņš konkrētos gadījumus komentēt atsaka, taču piekrīt situāciju skaidrot vispārīgi. No advokāta teiktā izriet, ja kāds ārvalstu uzņēmums grib pelnīt Latvijā, bet nevēlas šeit maksāt uzņēmumu ienākumu nodokli, galvenais ir nepārkāpt robežu, kas liktu atvērt pārstāvniecību. Tradicionālais kritērijs ir, ka uz vietas attiecīgajā valstī ir cilvēks, kas vismaz viens cilvēks, kas nodarbojas ar pārdošanu. Nevis mārketingu, nevis kaut kādu tur informācijas sniegšanu, bet tieši pārdošanu. Tam pašam Booking.com vai Airbnb, nu, arī viņiem nav tās pastāvīgās pārstāvniecības visās valstīs, kurās tagad kāds izīrē dzīvokļus ar viņu lietotnes palīdzību. Ja tā ir tikai tāda virtuāla vieta, kur darbojās citas personas, tas ir viens biznesa modelis, pavisam cits biznesa modelis ir tad, ja šis platformas turētājs vai jebkura veida šāda virtuāla, aktīva turētājs šeit Latvijā veic aktīvas darbības, piesaist darbiniekus un tā tālāk un joprojām. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Šovasar autotransporta direkcija reģistrējusi vēl divas pasažieru pārvadāšanas lietotnes, no kurām vienu pieteikusi firma ārpus Latvijas – Igaunijas Taxigo Tallinn, kas sākusi darbu ar zīmolu Forus Taxi. Vai firma gatavojas reģistrēt Latvijā pārstāvniecību un maksāt šeit uzņēmumu ienākumu nodokli, Taxigo Tallinn neatbildēja. Itālijā pakalpojumi un dažādas digitālas platformas likušas visā pasaulē pārvērtēt veidu, kā tiek maksāts uzņēmumu ienākumu nodoklis. Un tagad diezgan droši var prognozēt, ka tuvākajos gados šajā jomā gaidāms milzīgas pārmaiņas. OECD, Eiropas Savienība un citas pasaules valstis vienojušās ieviest kopēju nodokli, kas liktu digitālajām platformām maksāt nodokli katrā valstī, kurās tās pelna, neatkarīgi no tā vai atvērta pārstāvniecība. Tas nozīmē, ka nodokli varētu iekasēt no tādām kompānijām kā Google, Amazon un Facebook. Finanšu ministrija norāda, ka Latvijai ieguvums būtu mērāms vairākos miljonos eiro, taču visticamāk ne desmitos miljonu. Viens no iemesliem ir tas, ka nodoklis attieksies tikai uz pašiem lielākajiem uzņēmumiem, kam kopējais apgrozījums ir virs 20 miljārdiem eiro. Daudz valsts, skaitā arī Latvija, mēs neesam pilnīgi apmierināti šādu risinājumu, jo tieši tā mūsu tirgus pietiekam asti, pietiekam daudz spēlētāju, kas ir lieli mūsu izpratnē, bet nesasniedz šos 20 miljārdu apgrozījums, jo, teiksim, ir mega, teiksim, globāli uzņēmumu, bet tas mērķis ir pakāpnes šo slieksni mazināt un iespējams arī pēc, varētu teikt, šī ievada
periodu arī vienkāršotos noteikums. Savukārt, otra vienošanās daļa ir par minimālo uzņēmumu ienākumu nodokļa likmi 15% apmērā kompānijām, kam apgrozījums ir virs 750 miljoniem eiro. Latvija šajā ziņā no citām valstīm atšķiras ar to, ka šeit uzņēmumu nodoklis jāmaksā tikai tad, kad tiek izņemtas dividendes. Jaunā kārtība savukārt nozīmētu, ka gadījumā, ja kāda liela uzņēmuma Latvijas meitas kompānija ilgstoši neizmaksā dividendes, par peļņu nodoklis būs jāmaksā mātes kompānijai savā valstī. Finanšu ministrijas pārstāvis Šņucins norāda, ka tas nenozīmē, ka Latvijai no reinvestētās peļņas principa būtu jāatsakās, tomēr nodokļu eksperts Taukač iesaka pašmāju likumu mainīt, lai par Latvijā nopelnīto kompānijas nemaksātu nodokli citur. Kādēļ Latvijai atteikties no UIN par labu kādai citai valstī? Es domāju, ka šajā gadījumā Latvijai būtu arī jāpiekoriģē tā sistēma, iespējams kaut kādā duālā veidā, ka tiem, uz ko šis minimālais uziens attiecās, būtu jāmaksā Latvijā šis nodoklis. Nevis jāļauj citā valstī par to samaksāt, par šī Latvijas uzņēmuma peļņu.